Leduskārta Jēkabpils sporta halles hokeja arēnā nav bijusi vairāk nekā gadu. Covid-19 izplatības dēļ pagājušā gada rudenī, vien dažas nedēļas pēc halles svinīgās atklāšanas, tā tika slēgta apmeklētājiem. Savukārt no šā gada marta ledus laukuma teritorija tika izmantota kā vakcinācijas centrs. Tagad beidzot notiek sagatavošanās darbi – ledus liešana. Tas ir laikietilpīgs process, aizņem aptuveni vienu nedēļu. Filmēšanas brīdī ritēja 5. Diena. Divas dienas lejam vienkārši ledu, tas ir centimetrs jāuzvedē vienkārši ledu. Ar vienkārši ar šlangu, jā. Tā, kad to uzlej, tad vēlāk krāso ar krītu. Nokrāso, tad viņš ir balsts, tas ir krāsojot ar krītu. Jā. Un tad, kad uzkrāso, tad gan krāso, gan līmē. Te dažādi varianti ir gan krāsojamās vietas, kur, teiksim, vārtsvaru laukums, jā. Gan, teiksim, zilā sarkanā līnija, tā ir tas līmējamas lentas, jā, iesaldējamas. Pēc tam lēnām audzē to ledu. Un kopā ir 4 cm ledus, jā, kas tiek uzaudzēts. Jā. Ja pašlaik vēl mēs redzam, tikai ir kaut kāds 1,5 cm. Tā kā vēl 2,5 jāuzaudzē. Ledusliešanā tiek piesaistīti pieredzējuši darbinieki, kuri nodrošina šo procesu daudz viet Latvijā. Nodarbojamies kādu laiciņu ar to. Ir salietas sakrāsots diezgan daudz halas jau. Pa visu Latviju braucam Rīgā, daudz halas ir Mārupē halas un viss apkārt. Jēkabpils, kur mēs esam šodien jau uzkrāsojuši ledu. Ledu sanāca ļoti labs. Tas sākam process, kad mēs lejam, audzējam to ledu. Sākotnēji pirms krāsošanas, jā, tur dienā jānosteigā 30 km, jāsanāk aptuveni, tas ir tāds provizoriskais. Tas jau atkarīgs tik daudz staigā, cik gara stundas strādā. Ledus pamatkārtai tiek izmantots ūdens ar temperatūru -5 grādi. Savukārt virsējās kārtas uzliešanai, kas notiek ar speciālu kombainu, tiek izmantots +55 grādu silts ūdens. Tas tādēļ, lai ledus virsma būtu pēc iespējas gludāka. Kombains veic arī ledus atlikumu noskrāpēšanu. To nepieciešams veikt ne tikai ledus audzēšanas procesā, bet arī ikdienā. Teiksim, ja notiek hokeja treniņa, tas ik pēc stundas, ik pēc treniņa tas ir jādara. Jā, vienmēr ir, teiksim, jātīra ledus un jālī. Teiksim, kad ir masas lidošana, jā, tad varbūt pēc 2 stundām. Tā ik pēc katras stundas, jā. Tā kā ļoti aktīvi tas viss notiek. Ledus liešana, protams, bija iekavēta tāpēc, ka bija šis lockdowns, jo nevarēja nekas notikt līdz ar to, lai nebūtu jāuztur halle ar pietiekoši lielu elektrības patēriņu katru dienu, tad ledus netika liec. Un tā kā ledus lējēju arī nav tā, nu, tā uz pieprasījumu uz katrā dienā paņemami, tad ir pēc kaut kādiem grafikiem, un tad šobrīd ir šis periods pienācis, kad ledus šeit šobrīd lej. Plānots, ka ledus laukums būs gatavs piektdien vai sestdien, tad arī sāksies apmeklētāju uzņemšana. Slidot gribētāji, hokeja entuziasti, kā arī kērlinga cienītāji varēs apmeklēt halli 2 režīmos. Dzeltenajā režīmā varēs nākt vecāki, kuriem ir COVID-19 certifikāts, kopā ar bērniem līdz 12 gadu vecumam. Savukārt zaļajā režīmā varēs nākt tikai personas ar COVID-19 vakcinācijas vai pārstamošanas certifikātu. Sīkāk par aktivitāšu norises laikiem tiks ziņots tuvāko dienu laikā. Interesanti aicināti sekot līdzi informācijai Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzemdaugavas televīzija.